Pats Rīte gan nav komentējis savas kandidatūras izvirzīšanu un jau iepriekš norādījis, ka pagaidām nerunās par iespēju vadīt alianses. ASV un Lielbritānijas atbalsts viņam ir svarīgs, un eksperti paredz, ka Baltānama nostāja ietekmēs arī vairumu NATO dalību valstu. Kāda Baidena administrācijas amatpersona medijiem Politico apliecinājusi, ka ASV prezidents atbalsta Rīti NATO ģenerālsekretāra amatā. Amatpersona gan vēlējās palikt anonīma, jo Baidens vēl nav publiski izteicies. Atbalstu Rites kandidatūrai apliecinājusi arī kāda Lielbritānijas valdības amatpersona, uzsvarot, ka stingri atbalsta Rites nonākšanu šajā amatā. Politico ziņo, ka Riti alianses vadītāja amatā atbalsta aptuveni 2/3 NATO dalību valstu. Par viņa kandidatūras izvirzīšanu un atbalstu bloka dalību valstis cer vienoties līdz alianses samitam jūlijā. Taču saņemt vienbalsīgu lēmumu nebūs viegli. Paredzams, ka iebildīs Turcija un Ungārija. Rita līdzšanējā Nīderlandes premjerministra amatā izrādījis lielu atbalstu Ukrainai, kā arī asi kritizējis Putinu. Viņš arī bija viens no pirmajiem valstu vadītājiem, kurš paziņoja par iznīcinātāju F-16 nodošanu Ukrainas rīcībā. Šo iznīcinātāju nodošanu un darbību Ukrainā šonedēļ ir plaši apspriests temats. Par to nu pat intervijā Radio Brīvā Eiropa izteicies arī Jens Stoltenbergs. Mums ir jāieklausās militārijos ekspertos par to, kad mēs būsim gatavi, vai mūsu sabiedrotie būs gatavi sūtīt un piegādāt F-16 iznīcinātājus. Jo ātrāk, jo labāk. Karš Ukrainā ir agresijas karš, un Ukrainai ir tiesības uz pašaizsardzību. Tostarp šaut uz leģitīmiem Krievijas militārajiem mērķiem ārpus Ukrainas. Tikmēr atsevišķas NATO dalību valstis baidās ļaut Ukrainai dot triecienus mērķiem Krievijas teritorijā. Šodien Vācijas parlaments noraidīja opozīcijas iesniegto rezolūciju par spārnoto raķešu Taurus piegādi Ukrainai. Kanclers Olafs Scholz līdz šim bloķēja šo raķešu nodošanu Ukrainai, paužot bažas, ka tālas darbības rādījusi raķetes varētu tikt izmantotas Krievijas teritorijas apšaudē. Tādēļ nevēlas eskalēt kara darbību. Tikmēr opozīcijā esošo konservatīvo līderis, kurš izvirzīja rezolūciju, sacīja, ka Ukraina joprojām nesaņem visu nepieciešamo, lai atvairītu Krievijas agresiju. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.